Drošākā vieta pagalmā – suņbūda. Katru pēcdienu 8:00 no rītā. Radio Boom FM. Studijā Artus Kaimiņš. Labrīt visapkārt, ir 17. jūlijs, suņabūda ir gaisā Boom FM studijā. Šodien mums ir ciemiņš Miks Ozoliņš. Es pat nezinu, kā Miku nodēvēt, vai viņš mums ir tagad režisors, kas ir diezgan aplam teikt, vai viņš ir seksa guru, kas arī ir diezgan aplam teikt, jo, kā mēs visi zinām, Miks ir Latvijā, un... Bija tā, kad es Miku aicināju uz suņabūdu, un Miksa visām četrām bija par. Un Miks teica, jā, es būšu ar tos, protams, un ļoti paldies, ka tu man esi tā kā aicinājis, un tā tālāk. Kas tad ir noticies? Ir noticies tas, ka nu kārtējo reizi Strauss politika mīzēja taktika. Halo. Halo. Čau, Mikta, Artus. Halo. Halo, čau, Mikta, man dzirdi? Halo. Švaki, kas tur zvani? Tev te Artus zvani, es te no Garciem tev zvani, varbūt tāpēc tā ir. Tu man dzirdi normāli? Artus. Artus Kaimiņš. Čau, jā, man te arī. Klausies, man tev jautājums, kāpēc tu negribi atnākt? Dirdi? Jā, jā, pasaka vēlreiz, ko tu saki? Es bērs tie mātēt, man arī. Bet nu, es tev dzirdu. Kas nav izdevīgi, to viņš nedzird. Un, nu tā sliktā ziņa, jeb arī tā labā ziņa ir tā, ka Miks, nu pie mums ciemos šodien nav, bet Miks mums atsūtīja izziņu. Sveiks, Artus. Atvaino, šajās dienās biju ļoti aizņemts. Tagad tik visiem atbildu, diemžēl. Šajā īsajā laika periodā, ko pavadu Latvijā, ir parādījušies neparedzēti ģimenes pienākumi. Tāpēc uz interviju trešdien nevarēšu tikt. Postscriptum, kas gan tā par interviju, kurā nav pašā intervējamā. Tev vēl ir gana laika. Lai uzaicinātu kādu manā vietā, Miks. Čau, te Miks Ozoliņš. Nu lūk, un Miks, respektīvi, ir atsūtījis īziņu un neceļ klausuli, un tā pēdējā saruna bija šāda. Tāds mežonīgs klusums. Zvana saņēmējs šobrīd nevar atbildēt. Nevar viņš atbildēt. Tas nekas, gan jau mēs mēģināsim viņa vietā atbildēt, jo par ko tas cepiens ir? Es esmu reāli aizvainots, jo no sākuma viņš man uzaicināja uz savu seksa konferenci. Es uz viņu neaizgāju, bet mans čoms, kurš ir šoreiz studijā Lūdis Mednieks, bija uz viņu aizgājis. Viņa gan nenotikās, tūliņās es arī došu Lūdim vārdu, bet es biju aizgājis uz nākamo konferenci, kas jau bija pēc divām dienām, tajā pašā vietā, un ne čiku, ne grābu, nenotiekās nekas, informācija nulle, un es esmu vienīgais ar 20 latiem zobos, lai nu, es kaut kādā veidā tiktu apgreidots. Nu, šis ir tas. Vismaz uz doto brīdi, uz ko es esmu spējīgs. Sveiki, labdien, Lūdī! Čau, kaimiņi! Nu, čau! Tu tā kā man rakstīji, ka tevi problēmas ar to, ka tu esi aizgājis pirmajā dienā uz konferenci, un kas ir, ka tur nekas nav noticies? Nē, pirmkārt sāksim tā, ja? Es beidzot biju, nu tā pa īstam priecīgs, ka beidzot kaut kas Rīgā arī notiek pa mednieku līniju. Ja? Saprot, jā. Nu, man ārs pateica tātad, ka Rīgā kaut kādā medību klubā kojot muš, ja lidojušais kojot, nu, laikam kaut kāda amerikāņa kaut kāda padarīšana. Amerikāņa jā, klubs, jā, amerikāns atbrauc uz šajien, jā. Nu, un tur varot iemācīties naktī tātad tumsā, vienā naktī nobliest trīs zaķi. Jā, aptuveni šādi. Tātad, ja es esmu starp tiem vīriešiem, kas vēlas pilnveidot sevi un uzzināt ko jaunu, atnāc pie manis uz semināru. Un to tā arī izdarīja. Nu, jā, nu es aizēju skatos, jā. Nu, kaut kāds viens... Tur bija divi džeki? Nē, nu jā, nu es, man, jo džeki nē, es to zaķus. Nu, meklē, nu kā, tur no tie jābūt uzskatā man pierādi, nu kaut kādiem tur uzskats līdzekļiem. Jā. Es tur redzēju vienu blondu džeku, tad viņš laikam, nu, no tā blondiņa festivāla ir saglabājies vēl, vai ne? Tas noteikti bija Miks Ozoliņš, jā. Tas blondais bija, viņš nerunāja šādi, te? Hi, I'm Miks Ozoliņš and I'm the creator of the conference method. Nu, ot, kaut ko tādu viņš teica, es jau redz nesaprotu, bet nu viņš, tā kā amerikāņi... Viņš latviski ar tevi runāja, vai? Nē, nu viņš latviski, mēs tur mēģinām samest to naudiņu, lai viņš sāk runāt nu, vairāk un par to lietu, par, tie, nu, par to žaušanu, jā? Aha, bet, nu, pak, bet tu met to naudu un tā vai tā? Hi, I'm Miks Ozoliņš and I'm the creator of the conference method. Nu jā, un... I'm here to help you boost confidence, master attraction and seal the deal with women every time. Tu saproti lūdā angliski? When I was 17, I was still a virgin. I didn't know what I was doing. And that's when I decided to commit myself to find out what women want. Nu, viņš stāsta par to, ko Mels Gibsons grib.
I had the reputation between my friends as the guy who can get any women that he wants. Saprot, viņš proklamē to, ka viņš var dabūt jebkuru sievieti, kur viņš grib. Es atkal domāju. Pa sievietēm ir runa, vecīt. Pa sievietēm, nevis pa zaķiem, nu, reāliem zaķiem. Pa sievietēm. Es atkal nesatīju, nu, ja viņš turnēja domāja, es zināju, ka viņš būs šodien šitien atnās. Šitien jau sagatavojies, jā, mani jautājumi, bet... Tu saki tagad, ka nebūs pa zaķiem, jā? Pa zaķiem, nu, varēja būt. Tu zini tādu metenēlu, dziedātāju, Es iepazīstu, jā, man Ellu. Ezis ir mūzikas apskatnieks. Mūzikas apskatnieks, es jau vajag labais. Lūk, Ella savukārt ir palikuši šāda. Hi, you have reached DJ Ella. Leave me a brief message after the signal. Thank you so much and have a good day. Bye-bye. Bye-bye! Viņi ir Amerikā. Es zinu, ko saprat, Ludi, jo ilgāk cilvēks laika pavada Amerikā, jo stilbāks viņš paliek. Nu, kaut kāds tur ir, tur tie lai platuma vai šauram grādi, tur kaut kas ir jocīgs, jo, piemēram, nu ir tā, ja tev tā Latvijā ir sanācis, nu, netīšām iekakāt biksēs tādu kaut kādu interesantāks formas, tā pikocīt, tad šeit tu tā kā bišķi nosākumu nokaunies, aizlaidies uz turienu, pēc pāris gadiem tu esi atpakaļ, un tu jau esi eksperts, tu māci citiem kakāt biksēs. Tā ir taisnība. Es neko vairs nevēlos no cilvēkiem slēpt. Runājot par Ameriku, runājot par atgriešanos, mēs esam atpakaļ pēc divām minūtēm, savukārt tagad Miku Ozoliņa mīļākā dziesmā. Kāds laiks jau pagāja, čalis aizpilš štatiem pirms diviem gadiem, ja nešaubus kādiem. Sūtu vēstules, kāp ceļojot Kaliforniju, nevēl ko tev saka atpakaļ uz Latviju. Skumstot vienīgi bez draugiem un radiem, tas vienīgais būt, kas izsved no rāmiem. Tā pa vakariem mēnesī skatās, savējos atcerās, draudzēm prasās. Nemācā strādā, viesnīcā kaut kādā, vēl jau nesūdīgs, 100 toļas dienā. Viss cieņu vecais, tā neko iekārtojies, kā būs cik, nu tāpats tikai turies. Skaties vecais, tavu veselību nopietni, to pa naudu nenopirks. Ai, taču pats zin, ko es gribēju, sveiciens nodot, pasveicini visu un ceru atbraukšu šogad. Drošākā vieta pagalmā. Suņa būda. Da nesam mēs nekādi brāļi. Paties aizvainojums ir par to, kad atbrauc cilvēks no štatiem. Ja? Atbrauc un tagad es jums visiem mācīšu pareizi dzīvot, pareizi iepazīties, pareizās metodas, pareizi šitas, pareizi tas. Paldies Dievam, ka mēs latvieši neesam idioti. Liels paldies visiem, kas neatnāca uz šo te konferenci seksabolismu vai vienalga, kā to nosauk. Tagad domāju, tagad, ka neatnāca. Es aizgāju, tu esi tagad uz, idiots. Vecīt, nē, tu, lai kā es gribētu teikt, ka tu esi idiots, tu neesi idiots, jo tu aizgāji pa zaķiem. Ja tas nav par zaķiem, bet tas ir, nu, par sievišķiem, jā. Par sievišķiem, jā. Nu, tad tur ir jābūt saspiestam, jo Heidi ir ārā. Vai tā Latvijā, Latvijā, nu, pa vīriešu līniju, jā. Pa džeku līniju, jā. Vai, nu, kā domā, ir daudz, kas, nu, nav dabūjuši, nu, vispār. Nu, kāds pārīts ir, bet, nu, es domāju, ka tas iet uz to, kad jū jau pie tricāra, kad ir, tad, nu, aptuveni vajadzētu jau tā kā vismaz vienu reizi. Nu, es vienkārši domāju, vīrieši taču Latvijā ir, nu, mazāk, nu, pie tam, ka viņi te tam agrāk arī mirst, jā? Jā, mums četras sievietes uz vienu džekira. Nu, tad iedomājies, cik mums tieši ir vajadzīgi šitādi Miki Ozoliņi, jā? Nu, diviem gavišiem, labi, okei, man varbūt sakāps ir galvā, jā, bet, nu, taču tāpēc tās viss ir normāli, nu. Saproti, es šim raidījumam gatavojos, tāpēc nepavēlties arī zvanīju, es zvanīju arī viņam meitenēm, pa kurām viņš man te tik ļoti stāstīja, jo viņam taču ir tās metodas. Šīs pašas metodas man palīdzēja pacelt vairāk kā 4 miljonu savai pirmajai filmai un uzsākt plašākai sabiedrībai zināmas attiecības ar foršākajām Latvijas sievietēm. Šīm foršākajām Latvijas sievietēm? Ko pacelt? Pacelt 1,4 miljoni dolāru savai filmai pa filmu, Ludi. Kādu filmu? Mēs tūlīt pārrunāsim, viņš taču ir režisors, režisors, tā viņš sev dēvē režisors. Bet ko patiesībā, viņš lien iekšā šitajā te... Ko viņš lietā, tajā lietā, ko viņš īsti nevar saprast, pareizi. Tā ir lieta, respektīvi pa tām meitenēm runājot, kuras es mēģināju sazvanīt. Pirmo reizi es sazvanīju Agnesu, tā kas Zeltiņa un Agnesa šobrīd...
tusējās pa Itāliju, un Agnesīte bija ļoti mieru tiešām palīdzēt un nepalīdzēt, bet tā kā, nu, pateikt savu viedokli arī dzeltenajā presē viņa izteikusi savu viedokli, kas ir ļoti, man patiesībā ir dziļš aizvainojums par to, ka Miks tiešām šādā veidā izturās pret cilvēkiem, melo acīs skatīdamies un principā arī nerespektē nevienu. Tā skaitā mani un es neesmu nekāda meitene. Saruna ar Agnesi Zeltiņu. Artūrs, es tev ļoti lūdzu netais, nevajag to visu. Viņš nav pelnījis tādu uzmanību. Es visu naktī neesmu gulējis, to nevar pārvērst un visu. Un es to ļoti labi arī saprotu, tāpēc ka nu ja kāds kretinē fucking šausmīgi laukā, taču nu tā ka negribās tos aiztikt, zin kā, neaiztiec sūdu, lai viņš nesmird. Ella. Jo, man tev ļoti jāatvainojas, bet es šobrīd tiešām neko nemēlos komentēt, jo esmu tik tālu no visa, ka negribētos nekādu lieku negatīvu enerģiju. Sorry. Viņa tiešām ir pārāk tālu, 8000 km no mums ir. Agrāk savu publisko viedokli neizpaud. Un tad viņš atbrauc un viņš tagad sāk izpaust savu publisko viedokli. Lūdī, what the fuck mums te notiekās, ko? Nē, nu, pirmkārt ļoti jocīgi izklausās, ka viņam vienam pašam ir publisks viedoklis. Nu, tas ir, man liekas, ļoti subjektīvs kaut kāds viedoklis, kas viņam palīdz pacelt kaut kāds 4 miljonus. Nē, bet nu ko viņš mēģina pacelt? Es tā nesaprotu. Viņš tagad saka, ka viņam ir tās foršākās Latvijas. Kas tad mums ir pārējiem bijuši? Ne foršākās Latvijas sievietes. Nē, man vispār, man tracina tas moments, vai ne? A kāds tam visam ir rezultāts? Viņam cik ir bērni? Viņam ir viens bērns. Nu? Tikko kā nesen dzimis. Cik viņam gadi ir? Bērnam? Nē. Ozoliņam tikko 27-28. 27-28, bet es saprotu, ka viņš jau gadu desmitiem jau nodarbojas ar šito lietu, ja? Nu, tā sanāk, jo viņa tās metodes, pa kurām viņš te runā, starp citu, šis te ir baigi krūtā lieta, klausies. From a masturbator to a master dater. Tātad te būs tagad vajadzīgs tulkojums. Tas, tulkojums ir nu, tātad no masturbātora uz master of dater, Kings, kā tas ir masters, skolotājs uz randiņiem, randiņu skolotājs. Anglis tas skan daudz labāk, protams. From a masturbator to a master dater. Šitas ir spēcīgs, jo dienā tur ir jābūt reāli idiotam, lai šitādi pateikt. Tad varu jums jā, pateikt pavisam svaigu informāciju. Atslēgu uz vienas nakts sakariem. Nosaukums mainīts, nu, šis ir tas, vismaz uz doto brīdi, uz ko es esmu spējīgs. Jo es jau devu Mikam iespēju, pat vairākas reizes es jau jutos tā, ka es izsakoju kādu ļoti skaistu sievieti un mēģinu viņam zvanīt un mēģinu viņam rakstīt. Jā, maška, viņš arī ir sieviete, tāpēc viņš tik labi zina, ir visādi films ir Hollywoodā par to, ka vīrietis pēkš paliek pa sievieti, tad viņš zina, ko tā sievietes grib, un tad viņa māk visu kaut ko izdarīt. Varbūt viņš ir vecena, ko? Ārprāts, ja tas tā būtu! Varbūt es kādreiz varētu uztaisīt filmu par dziesmu svētkiem. Paldies, Mik, lūdzu, netaisi wow! Dziesmu svētku filmu! Dejotāji, un visi dzirdētāji kopā tie 17-40 tūkstoši. Bez tautu tērpiem. Vienalga kādiem tautu, kā viņi viņu slavinātu. Ar papēdu pa seju, ar papēdu pa seju. Hi, I'm Miks Ozoliņš. Čo, te Miks Ozoliņš. Viņš visādās valodās mums runās, starp citu. Dabīgi un bez piepūles. Bez piepūles, nu dabīgi. Kā es uzzināju, viņš ir arī izaudzis Amerikā. Kas viņš ir, nu, viņš ir bijis tur Amerikā, cik es būtu vairāk nekā Latvijā. Es Mikam devu iespēju. Mik, atnāc, Mik, parunāsim. Mik saka, bet kas ir tā par interviju, kur nav paša intervējumā? Mik, šī jau nav nekāda intervija. Šī ir saruna. Tu vari arī nebūt, jo... Nu, šis ir tas, vismaz uz doto brīdi, uz ko es esmu spējīgs. Skaties, loģika. Tikai tas, kurš riskē iet tālu, var izzināt, cik tālu var aiziet. Saprat šito teikumu, Ludi? Vai vēlreiz šito? Tikai tas, kurš riskē iet tālu, var izzināt, cik tālu var aiziet. Saprot šito? It is dūlais Daugavpilī. Dūlais Daugavpilī. Kā noslēgt vakaru divatā, izmantojot jaudīgu seksa tehniku? Pa jaudīgo seksa tehniku kaut ko zini? Paklau, tas tagad ir tādā līmenī, es nezinu, man te tagad, nu, tu man te tagad nē, nu, tāda informācija. Trietā. Es taču biju nācis uz medībām, nu, uz medību raidību. Bet tev ir operatīvi jāpārslēgās, ar zaķiem nē, ar dzīvniekiem nē. Jā, viens... Heteroseksuāls attiecības. Es nesaprotu, kas tu pa tehniku, viens stroķis vajadzīgs tikai ir. Viens stroķis uz trijām. Kāds tu tehnika, nu? Tā ir taisnība, viens stroķis, kāds stroķis, stroķis un viens polšo. Man ir prieks dalīties šajā informācijā ar tevi. Par tām filmām runājot, Miks Ozoliņš pozicionē sevi kā režisors. Viņš ir uzfilmējis divas filmas un International Movie Database ir informācija par šīm te filmām. Viena filma saucās Three of Us, tulkojumā latviskā versija bija Es gribu tavu meiču, kur
galvenā lomā bija Agnese Zeltiņa, kura arī viņam bija dabūjuši šo te piču šai te filmai. Otra filma viņam ir īsa filma, 9 minūtes gara, kur pa diviem bērniem, kas it kā iedomājās, ka apkārt ir zombiji. Un viņš šaudās ar plasmasa ūdens pistolēm. Un tādā pirmā filmā novērtējums ir 2,6 vai 2,4. Tas no cik? No 10, Ludī. Nu, tas ir tā. Tas ir tā kā, ja 5 ir viduvēji, 4 ir vāji, tad 3 ir ļoti vāji. 2 tu neesi pat ieskaitīts. 2 mīnus, tas ir nu tā... Tas ir viens ar plusiņu. Mazāk nekā ļoti vāji. Viens ar plusiņu. Otra vispār nav aiztikt, bet nu viņi tur ir ierakstīts. Starp citu, viņš sev visu laiku arī pozicionē, mēs viņu gājām kopā uz tiem VJ, bija MTV kanāls. Atceries kādreiz tāds? MTV no, Latvija. Viens no ilglaicīgākajiem kanāliem Latvijā, kas darbojās. Ātri vien arī nomira, bet viņš bija tas VJs un tad tā tas arī viss sākās. Es esmu pamanījis, ka viņš savos darbos neņem skaistākus cilvēkus par sevi pašu. Nu, tas ir pēc viņa domām. Vispārējais, nu tu pasties tā kā, nu tu vispār bildes esi redzējis, tu filmu esi redzējis. Nē, esmu redzējis filmu, Zeltiņas es redzēju, nu smuk. Nē, nu Zeltiņas, jā, bet viennozīmīgi, protams, nē, visu cieņu, visu cieņu. Bet, es viņas vietā būtu, nu, točin apvainojies, točin, ja tu saproti to, ka pret tevi ir lietots pret tevi kaut kāda tehnika, tā ir taisnība. Neļautā pie tam, droši visticamāk, te ir kaut kāda, nu, kreisie paņēmieni, es nezinu, nu, viņš jau toreiz neko tā arī nepastāstīja. Nedrīkst cilvēks izmantot. When I was 17, I was still a virgin. I didn't know what I was doing. Viņš runā angliski, un tā kā viņam bija 17 gadi, tad viņš esot bijis nevainīgs. Un viņš nav zina jaunav, jā. Tagad viņš ir strēlnieks, bet tad viņš bija jaunav. Man liekas, viņš ūdens galva. Ai, ūdens galva. Nu labi. From a masturbator to a master dater. Agrāk savu publisko viedokli neizpaudu. Pirms mēs virzamies tālāk, tev jāsaprot, ka es nevaru palīdzēt visiem. Tas ir taisnība. Ludīt, mīļo... Nē, nu man viņš taču nepalīdzēja. Un goda vārds, mīļo, Miku. Tev 20 latiņi bija līdz vismaz? Nu, man bija, es taču sakrāju, man ārs arī aizspied 4-3. Nē, bet nu, vienkārši, kāpēc nu jādarās tā? Nu, kāpēc ir man, ja? Nu, man, kādam, man vecam cilvēkam viņš brauc un tagad mācīs tagad kaut kā man izdarīt to, ko es jau 100 gadus esmu izdarījis. Tā ir taisnība. Ejam tālāk. Mikam ir tāda dziesma, kur dzied par Miku. Tu vari cēl, es tevi tu mani cēl. Drošākā vieta pagalmā. Suņa būda. Jau reku atnāca, Miks beidzot atnāca. Miks ir klāt, dziedošais Miks. Labrīt vēlreiz Suņa būdā, 17. jūlijas, 8.35. Un mums tiešām ir pievedrojies trešais cilvēks vārdā Inters Busulis. Lūdī, iepazīsies, jūs esat pazīstam vispār? Nu, es esmu Labrīt. Kaut ko dzirdēju. Es zinu, man jau ir radio. Man ir spīdols radio. Es visu klausos, es visu dzirdu. Čau, Vinter, mums te ir runa par... Jā, slēdzies iekšā. Mums labrīt, ir, labrīt. Labrīt. Hey. Mums ir te runa par Miku Ozoliņu, kurš piedāvā mums šādi rīkoties. Kā noslēgt vakaru divatā, izmantojot jaudīgu seksa tehniku? Tev ir kaut kā vispār uzreiz atsiemirdzējās, vai ne? Ļoti labi. Tātad, kas notikās? Miks Ozoliņš atbrauc uz Latviju un piedāvāja visiem piedalīties seminārā pa 20 latiem, 4 stundu garš seminārs, ko ja tos viņš notiekās. Un nu, viņš tev apgreidos kādā veidā, vispār var dabūt 3 mētens pa vienu to pašu naudu. Es tagad tā loģiski padomāju, iespējams jau, ka viņš nebija domājis tas viss trīs meitenes vienā naktī, bet vispār trīskāršot, es vienkārši tagad domāju, jā, pat labam pēdējā laikā vienā naktī ir nula meitenes, tātad tas nozīmē, ka es atnāku trīskāršot un man sanāk pavisam nekā. Tev nu, vēl vairāk nekā, kā man jau tā. Interim, kā tev meitenēm iet? Man iet labi. Es pat nezinu, kā... A tehnika tev ir? Tehnika? Kā tev ir tehnika? Pastāsti par tehniku. Pastāsti. Nē, nu raksturo savu tehniku, tehniskos parametrus. Kā tu to dari? Tu var krēkli, bez krēkli? Kā tu to dari? Man ir prieks dalīties šajā informācijā ar tevi. Lūdzu. Nu, kā, ja, ko lai es pasaku?
kā lai es padalos. Tā labā ziņa. Nē, nu pasaka, kādēļ tu nebiji tur? Kāpēc tu neaizgāji uz to semināru? Nu? Inter, labā ziņa tā, ka atnāca tikai trīs čeli. Cilvēki, trīs. Un trīs, kur nebija pārliecināti. Nebija pārliecināti no visiem, jo viņš bija domājis, ka tur būs tā kā piestūķēs līdz durvīm iekšā, neviens netiksies un 20 lat visi gaisā metīs mani, laid iekšā. Un neviens neatnāca. Pēc tam Twitterī gan es lasīju, ka kaut kāda meitene vienkārši uz ielas ir redzējusi, ka... Un teksts tvīts tāds ir. Uzmanieties, Miks Ozoliņš ar trījiem saviem biedriem iet kalnciem ielas virzienā. Meitenes sargaties. Viss pa malām lec. Nu, tā kā, tas ir, nu, Latvijā it kā nebijis, nu, nebijis notikums. Nē, viņi dabīgi un bez piepūles. Viņi bija trīs un vēl līdz tā tehnika. Nu, kaut tāds kā kombains brauc, tāds liels. Lauku tehnika. Lauku, nu, vispār jau no Amerikas laukiem man tā aizdomi. Viņš jau brauc ar tādu lielo seksa tehniku. Tur laikam kaut kāda firma sauc seksa tehnoloģija. Nu, viņš jau brauc projām, it kā 20. Datumā. Viņš atbrauc uz 10 dienām, uz 9 dienām. Viņš atbrauc ar savu ģimeni. Un viņš atbrauc uz tām 9 dienām. Cik es saprotu, laikam gribēja vienkārši naudiņu sapelnīt. Nu, lai tai Latvijai. Tad, nu, tā sanāk. Jo visi viņi te zina. Un Lūdzu bija aizgājis, starp citu. Es biju aizgājis, nu, tad izrādās, ka ir pārpratums. Es arī šodien, šitien laikam es esmu atnāc pilnīgi nepaģēli, jo, nu, kā, es domāju, ka tur ir par medībām viss, nu. Es jau, nu, domāju, ka mēs tur normāli man kaut kā parādīs kā ar kaut kādā optiskajiem tēmekļiem, bet tā laikam ir tā seks tehnika, laikam tā. Inter, tu negribētu būt šāds? From a masturbator to a master dater. Tas ir citāts. Tas ir citāts, protams, te mums ir šodien tikai un vienīgi citāti. Agrāk savu publisko viedokli neizpaudu. Viņš tā kā neizpauž savu publisko viedokli, bet tad lūdzu es jums visiem parādīšu, kādas notiekās. Iedomājies, visas tās čiksas, kas viņam ir bijušas, ir reāli apvainojušās uz viņu. Jo sanāk, ka visas, kur viņš ir dabūjis, visas ir izmantotas, tā sanāk. Master dators. Nu, master of dator, jā. Tur ir tā, nu, reizēm ir... Pārsvarā ir tā, ka ja tu kādu gāni, ja tu kādu, nu, kādu gribi saukt par idiotu, ja, tad nu, to vajag darīt argumentēt. Nu, bet šis nav tas gadījums. Man liekas, te vienkārši pilnīgi stulvēt. Džeki, ko mēs darām? Ko mēs ar šādiem te varam darīt, kas atbrauc un tagad, vai ne, ir šādi te? Atbrauc uz štatiem, atbrauc pēc diviem gadiem, vai ne? Un tagad es jums visiem tagad te rādīšu, kur te kas un kā vēž vispār ziemā, vai ne? Ko mēs ar šādiem te darām? Nu, te ir kaut kāds bišķiņ tomēr tāds mazliet diktatūriskāks, ražam, man liekas tāds... Ražam. Tas ir viens... Dots pret dots, zin kā, vīrus ir jāārstē ar pretvīru, ar to pašu vīrus. Ļoti laba to! Ar ko saslim ar to arī, Es tagad izsūtinu, es organizēju publisko semināru. Drašam. Semināru, jā, izsūtīšanas seminārs, nu tā kā vajag kādu kuku izsūtīt, tad ir īpaša tehnika, jā, lopu vagoni saucamē. Ai, tu vēl sūti tālu prom uz Ameriku, varbūt arī, vai es nezinu, vai viņš ies tur pļaļasks, vai viņš ies pārtam ledājam, vai ne, bet man pofig, lai viņš arī tur nogrib. Mums vajadzētu tiem muitniekiem pateikt, kad lido iekšā, ka lai nu tā kā nelaiž vairāk atpakaļ. Nē, nu, jā, nu zin kā, muitnieki jau gāja tos masturbeiters, ierodas masturbeiteru, viņam tā riskant. Vai ne, viņi sāk satikt, tas muitnieks, vai ne, viņi paņems ar tehniku priekšā, pakaļā, visur, vai ne, izbalinās vēl matus un uz GoPlom aizaicinās. Tā tu pārgāji pāri. Es dalos ar tevi šajos padomos un metodēs tādēļ, ka vēlos, lai tad, kad tu nokļūsi tādā situācijā kā es, zinātu, ko darīt. Drūma situācija, tā ir reāla drūma situācija, ka tu vienkārši, ej, normāli sēd, vai ne, kaut kādā kafejnīcā piesiešās vecēni meiteni blakus, ja? Un? Nu, drūma situācija, tā ir, uz ko darīt? Kodēļ tev ir izmesums, jā? Tu nezini, tad tu velc ārā savu mazo Miku Ozoliņu šito te piezīm grāmatiņu, jā? Tur ir sarakstīts viss, kas tur ir jādara, vai ne? Nu, tā ir briesmīga situācija. Slēdzam šo pasākumu ciet. Es esmu iemācījies vienu lietu. Lai mūs tagad te gāna visi šie te komentētāji un tā tālāk rakstiet, neviens nemīl Ludi at LV. Un, nē, es sapratu šitā. Šitas ir e-past adrese tavējā jaunā. Neviens nemīl ludi at .lv. Ei, tas labi, ka nemīl. es jau vairs, nu, man maz, nu, man nevajag mīlēt tik tā daudz. Tā ir taisnība. Inter, nu, tev pašam nērti nepalika. Tu zini, es nezinu, man nav komentāri, es nepazīstu kā cilvēku Miku. Nepazīst kā cilvēku, un tas ir tāds plus, ja visu to redzot, vai ne?
es teiksim, nezinu, ko teikt šādā te seminārā un ko ieteikt, jo, jo cilvēks jau ir cilvēks, kāds viņš ir, saproti, viņš jau iet pa dzīvi un pats to pieredzi ņem un kāds man aksijom, man aksijom, jo ilgāk tu pavadi laiku Amerikā, nu? Jo stulbāks tu paliec. Nu, man tiešām tā liekas, nu, absolūti un tikai un vienīgi. Nē, nu tā mums ir, tad, mums kaut ir kāds, jāslēdz, Ludi, tas, Ludi. Tas, tas ir netiklības spēlēklis, paklaudai, ne, nu kā, ja, ja tur no tiem katriem no tiem sakariem būtu pa vienam kārtīgam latvietim, pēc tam tad manis pēc tā es kaut vai, nezinu, sešreiz dienā tāds pasākums, jā, un tur māci apakaļis vai ne, viss tur beigli, bet, nu, tad jābūt rezultātam, jā, mazam brēcošam rezultātam, bet ja nav, tad pavadīties prāt! Tā, šī bija Suņubūda 17. jūlijā. Rītdien klausieties Luņu pārku. Man liekas, ka šajā pašā laikā Lūdzu būs atpakaļ. Visiem paldies klausītājiem. Es esmu iemācījies tādu lietu, ka arī nedrīkst vairāk teikt, kas būs nākamajā raidījumā. Tāpēc, ka mums kā vienmēr ir Štrausa politika, mīzei taktika. Visiem paldies tā!